Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, pakāpeniski jau tās skaidrojas un rīts kļūst arvien gaišāks, bet vietām Kurzemē un arī Vidzemē arī pa kādam liedus mākonim. Pat laban gaisa temperatūra no plus 4 līdz plus 8 grādiem, vietām Kurzemes piekrastē līdz plus 13, plus 15. Dienā mākoņu būs daudz, tomēr brīžiem debesis skaidrosies un uzspīdēs arī saule, bet daudz viet ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains rietumvējš un dienā gaisa temperatūra no plus 12 līdz plus 15, valsts dienvidu rietumos līdz plus 17, plus 19 grādiem. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu, šobrīd gaisa temperatūra plus 8, plus 9 grādi, dienā tā paaugstināsies līdz plus 13, plus 15 grādiem. Un jārēķinās ar to, ka Rīgā ik pa brīdim arī savilksies draudīgi mākoņi, nokrišņi gan netiek prognozēti un starp mākoņiem uzspīdēs arī saule vakarpusē, gaisa temperatūra pazemināsies līdz plus 10, plus 11 grādiem. Par laikapstākļiem kādi gaidām turpmākajās dienās, tad arī naktī uz ceturtdienu vietām ir gaidāms lietus, gaisa temperatūra naktī no plus 3 līdz plus 12 grādiem. Dienas laikā mākoņu būs daudz, tomēr šī brīža prognoze liecina, ka nokrišņi nav gaidāmi, un ceturtdienu dienā gaisa temperatūra plus 13, plus 18. Naktī uz piekdienu debesīm skaidrojoties vietām gaisa temperatūra pazemināsies līdz plus 2, plus 4 grādiem un ir iespējams un gaidāmas arī zāles virskārtā salnas, citviet līdz plus 10, plus 13, dienā no plus 13 līdz plus 17 grādiem, bet piekdien pastiprināsies austrumu puses vējš brāzmās līdz 12 metriem sekundē. Un prognozes liecina, ka gan naktī uz piekdienu, gan piekdienu nokrišņi nav gaidāmi un arī gaidāmajās brīvdienās sestdien un svētdien pārsvarā bez nokrišņiem, bet jāteic, ka saglabāsies rudenīgi vēss laiks. Pēc brītiņa jau pareizs laiks būs tieši